Re, viss ēters ir te! Strauji augošās cenas var likt pārskatīt Eiropas naudas izmantošanas plānus. Pagājušajā nedēļā Eiropas komisija izmaksāja Latvijai pirmo 201 miljonu eiro maksājumu no atveseļošanas un noturības mehānisma. Finansējumu ieguldīs atbilstīgi iepriekš apstiprinātajam plānam. Taču lielas inflācijas apstākļos arvien aktuālāks kļūst jautājums, kā plānotos ieguldījumus ietekmēs pieaugušās cenas. Un plašāk stāsta Krišs Kairis. Ja Latvija izpildīs visas prasītās reformas, valstī kopumā pieejamais finansējums no atveseļošanas un noturības mehānisma būs 1,82 miljardi eiro. Ieguldījumu plānot investīcijām, piemēram, energoefektivitātes paaugstināšanai, uzņēmumu un valsts pārvaldes digitalizācijai, valsts un reģionālas nozīmes autoceļiem, dzelzceļa infrastruktūras uzlabojumiem, kā arī vēl vairākās citās jomās. Saņemtā nauda tiek ieskaitīta valsts kasē un to izmantos programmās, kas būs pieteiktas. Šis pirmais 200 miljonu maksājums ir par to, viņš ienāk kopējā valsts kases kopējā kontā un tiek izmantots mūsu visu pārējo vajadzību finansēšanai. Un tanī brīdī, kad ir nepieciešams tieši finansēt kādu no atjaunošās noturības mehānisma pasākumiem, tad arī no valsts kases tas tiek arī darīts. Ar mehānismu līdzekļiem dažādas ministrijas piedāvā pasākumus vairākās nozarēs. Tostarp ekonomikas ministrijas plānotās programmas 6 gadu laikā paredz 657,6 miljonu eiro ieguldījums tautsaimniecībā. Investīcijas paredzētas arī šobrīd ļoti aktuālajā energoefektivitātē, kas jau sākotnēji arī tikus noteikti kā viena no Eiropas komisijas prioritātēm. Ziema katru gadu nāk, un tāpēc ēku atjaunošana, renovācija, tas ir bijis vienmēr mūsu prioritāte. Šobrīd viņi ļoti precīzi sakrīt ar Eiropas komisijas prioritātēm, līdz ar to tur nav nekādu domstarpību. Tomēr ņemot vērā pieaugušās cenas, pastāv risks, ka naudas visām plānotajām programmām fonda ietvaros varētu nepietikt. Vienlaikus tā kā fonda līdzekļi jāizmanto līdz 2026. Gadam, pat laban vēl nav skaidrs, kā inflācija ietekmēs plānoto. Jautājums tagad šobrīd ir tāds, cik liela tā inflācija būs, jo inflācija vispār ir katru gadu daudz mazāka nekā šobrīd, bet ar nelielu inflāciju mēs bijām rēķinājušies tagad tikai jautājums, kādi būs tie reālistie skicifri, bet par to mēs varēsim spriest nākamgad, aiznākamgad. Vēl klāt atveseļošanas un noturības mehānismu līdzekļiem plānots, ka Latvija grantu veidā saņems arī apmēram 124 miljonus eiro energoneatkarības veicināšanai. Valstī savi mērķi šī finansējuma izlietošanai jāapstiprina līdz gada beigām, bet pašu naudu Latvija varētu saņemt nākamā gada pirmajā pusē. Krišs Kairis, Ingus Graudiņš, Incīvans, Latvijas televīzija.